Re, viss ēters ir te! Un turpinājumā par problēmu, kas vistiešākajā veidā skārs ļoti daudz aizkrauklis un ogres iedzīvotājs. Ja Liepājas autobusu parks nedēļas laikā nespēs izpildīt reisus aizkrauklē un ogrē, tiks sākta līguma laušanas procedūra. Tā šodien lēmusi Sabiedriskā transporta padome. Uzņēmums pirmajā nedēļā pēc maršrutu pārņemšanas atcēlas jau aptuveni 300 reisu. Vairākas organizācijas tādēļ prasījuši satiksmes ministra Tāļa Linkaita demisiju, taču viņš no amata atkāpties neplāno. Plašāk par to stāsta Māris Klūga. Liepājas autobusu parks šodien aizkrauklis un ogres maršrutos šoferu trūkuma dēļ neizpildīja 14 reisus. Uzņēmums to sauc par ievērojumu progresu, jo iepriekšējās dienās neizpildīto reisu skaits bija aptuveni 50. Vairākas organizācijas, to skaitā arī Zaļo un Zemnieku savienība, situāciju sauc par kritisku un prasa satiksmes ministra Tāļa Linkaita demisiju. Linkaits pēc sarunas ar autotransporta direkciju atbildēja, ka par to esot jālem premjeram, savukārt pats viņš atkāpties neplāno. Vienlaiks ministrs nenoliec, ka ar pārvadājumiem ir problēmas. Nav izveidot šis te ārkārtas situācija mehānisms, kā autotransporta direkcija varētu nodrošināt nepārtrauktību šādās situācijās. Arī klibo informācijas apmaiņa par pasažieru tiesībām. Savukārt uz jautājumu, vai tāpēc amats būtu jāatstāj direkcijas vadītājam Kristiānam Godiņam, Linkaits atbild noraidoši. Vai no tā, ka Godiņa kungs atkāpsies, mums Latvijā paliks vairāk šoferu? Es tā īsti neesmu par to pārliecināts. Tā ir kopējā nozares problēma. Liepājas autobusu parks šodien situāciju skaidroja Sabiedriskā transporta padomē. Tā davus uzņēmumam nedēļu laika trūkums labot. Pretējā gadījumā direkcijai uzdot sākt līguma laušanu. Šīs nedēļas laikā spēsiet tad nodrošināt reisus? Darīsim visu iespējumu, lai nodrošināts reisus un iespējas pēc iespējas ātrāk to apjomā. Tikmēr par jau neizpildītajiem aptuveni 300 reisiem uzņēmumam pienāksies sods, norāda direkcijas vadītājs Godiņš. Salīdzinot ar uzņēmuma apgrozījumu, soda summa gan ir maza – 500 eiro. Līgums parāda, ka tas ir maksimālais sods par reisu neizpildi mēneša ietvaros. Vai tas ir adekvāts sods par 300 neizpildītiem reisiem 500 eiro? Par šo mēs esam runājuši. Iekšēji tas ir vērtēts arī no juridiskā aspekta vairāk. Šajā gadījumā to lēmu nepieņem valdes priekšsēdētājs. Mums vēsturiski nav bijis šāda apmēra reisa neizpildi. Pamatā tie ir 4 reisi, 5 reisi līdz 10 reisiem. Un tanī brīdī arī soda apmērs ir salīdzinoši samērīgs. Aizkrauklis un ogres maršrutus Liepājas autobusu parks sāka apkalpot 1. Jūlijā, izkonkurējot iepriekšējo pārvadātāju Cata. Liepājas autobusu parks norāda, ka maršrutu pārņemšanai bijis gatavs, taču negaidīt saslimuši vairāk nekā 40 šoferu, kā arī nav izdevies pietiekamā skaitā darbā pieņemt līdšanējos Cata šoferus. Māris Klūga, Arķoms Končarjans, Latvijas televīzija.